Valsts asins donoru centra aicinājumam ziedot asinis vakar atsaucās aptuveni 80 madonieši. Kā vērtē centra darbinieki, atsaucība ir vidēja, taču šim reģionam ir raksturīga kāda pozitīva iezīme. Madonā ir tas plus, ka viņi ir ļoti atsaucīgi tieši līdz cilvēkiem. Jo pagājušajā gadā, kad kādam no līdzcilvēkiem bija vajadzīgas asins pārliešanas, nu, viņi zināja vairāk cilvēku, tad atsaucība bija daudz lielāka. Cilvēkam, kurš vēlas ziedot asinis, ir jābūt vecumā no 18 līdz 65 gadiem ar pietiekamu svaru, labi naktī gulējušam un veselam. Iesākumā tiek aizpildīta anketa un noskaidrots potenciālā donora veselības stāvoklis. Pirms asins nodošanas viņam nosaka hemoglobīnu, pirmreizējiem donoriem nosaka ekspres testu uz C hepatītu, ja? Grupu, rēzus faktoru, pēc asins nodošanas, tad, kad mēs paņemam, tad donors atkal izmeklē asins grupu, rēzus faktoru, antivielas un infekcijas uz B hepatītu, uz C hepatītu, uz HIV un uz sifilis. 450 ml ziedošana ilgst aptuveni 6 līdz 10 minūtes. Kā uzsver donori, tas ir mirklis salīdzinājumā ar laiku, kas kādreiz tiek pavadīts pie televizora, taču tik nozīmīgs, lai kādu glābtu. Cilvēki daudz nelaimē nokļūst, nu vajag tās asins un nav nu, kaut kā jāpalīdz. Šī jau kāda reize ir, ja nemaldu sestā vai astotā ir. Iespēja robežās, kad varu, tad es, ja kad netraucē darbam, un tad es nododu asins un tā. Bet kāda ir tā motivācija? Nu, vairāk jau tā kā kaut ko no sevis, ja varu palīdzēt citiem un viss. Šobrīd asinis ziedo aptuveni 1,7% valsts iedzīvotāju. Kā vērtē centra darbinieki, aptuveni desmitā daļa ir pirmreizējie donori. Es saprotu, ka pirmoreiz nodotās. Kāda bija motivācija un kas ir tas stimulējums? Draudzene ieteica, viņa bija pagājušais atnāks un pamudināja man arī atnāk šoreiz. Bailes nav? Kā nē, kā baidīties. Vai draugi arī tā kā aktīvi ir donori? Jā, ir daži paziņas, kas arī nākušajien. Visu laiku tā aktīvi nākušajien. Vai tā varētu būt tā kā tradīcija turpmāk? Cerams, mēģināšu. Samazinoties iedzīvotāju skaitam, proporcionāli sarucis arī donoru skaits. Tostarp, jo īpaši mazinājusies jauniešu aktivitāte. Skolēniem jau ir tāda tendence, ka ir kāds aktīvs, kurš paaicina, un tad visi iet līdzi. Ja? Varbūt, ka tiešām nav tāda līdera, vai viņi nav informēti, bet skolēnu ir mazāk. Lai arī asins apgādi uz doto mirkli Latvijā problēmu nav, situācija mainās gandrīz vai ikdienu un nav paredzams, kurā mirklī kādas asins grupas asinis var pietrūkt. Tādēļ kļūt par asins donoru tiek aicināts ik viens. Mākslīgo asini nav, tātad mēs nemaz nezinām, vai teiksim, vai mums, vai mūsu radiem, vai mūsu līdzcilvēkiem rītdien nebūs vajadzīga asins pārliešana. Ja? Un mēs varam tikai pārliet to, ko kāds ir ziedojis. Ja? Viens donors var tiešām palīdzēt trim cilvēkiem. Tas ir eritrocītu masa, tā ir plazmas saldētku un tie ir trombocīti. Taču, kā uzsver ārste, kontrolēts un ierobežots tiek arī asins nodošanas reižu skaits. Vīrieši var nodot asinis 5 reizes gadā, sievietes 4 reizes gadā. Nu, tāpēc mēs arī nebraucam biežāk, lai cilvēki tomēr nepārspīlētu. Nenāktu tie, kuri nevar nodot un teiksim, būtu pa biežu, lai nekaitētu sev. Pateicoties ikvienam asins ziedotājiem, tostarp šoreiz Madonā jo īpaši aktīvajiem policijas darbiniekiem, Valsts asins donoru centrs informē, ka nākamais izbraukums uz Madonu paredzēts pēc aptuveni 3 mēnešiem.